Demi, Vince, Isaiah. Sveicināti, izglītības vergi un basketbola entuziasti! Ar jums kopā kosmosa kaskadieris Guntis Vefiņš! Divus gadus es pavadīju vai čutīju siltī mācoties atprātības skolā, lai atbrauktu šeit, bez Rīgas skolas superlīgām pārbaudīti pilnīgi visu! Lai! Dievs palīdz! O! Es! Pa pirmo sortu! Pirms atklāja Everestu, kāds bija pasaulē augstākais kalns? Everests. Es pirms atklāju, kāds cits bija augstākais, jo neviens jau nezināja, kāds bija augstākais kalns. Es nezinu. Es arī ne. Nezinu. Nezini? Nē. Tas bija Everests, tikai tas vēl nebija atklāts. Spuņ! Jautājums, vai jūs klausieties olas? Es esmu redzējis, bet neklausos. Aha. Paklausieties. 8.3. Es to sapratu. O, tripo, naudu lido, naudu lido. Nē, ir labs. Apsvarni! Jā, skan! Man patīk. Skan, man arī, man tagad ir četras. Vai jums patīk olas, vai jūs klausaties? Nē. Nepatīk olas? Nē. Pamēģiniet paklausīties, varbūt, ka patīk? Nē, nepatīk. Nepatīk. Labi, tad es neņem apakaļ, paldies ar tā, viss labi. Kā jums patīk? Neko nedzīt. Žurnāls SKM ir veicis aptauju pasaulē, atklājot, kur ir neglītākās sievietes. Jā. Visā pasaulē. Jā. Atbildes varianti. Afganistāna, Libāna vai Etiopija? Etiopija. Pareizā atbilde ir Afganistāna. Otrais jautājums. Labi. Kura valsts jauno gadu svin martā? Afganistāna, Islande vai Norvēģija? Afganistāna. Pilnīgi precīzi. Afganistāna. Svin jauno gadu martā. Jā. Šeit jautājums. Kur pasaulē notiek visvairāk kirdikt pašnāvību uz iedzīvotāju skaitu? Afganistānā, Afganistānā, Lietuvā vai Japānā? Afganistānā. Nē, Lietuvā. Jūs izskatāties tāds pilnīgi vietas, tāds racionāls un saprātīgs puika. Iedomājieties, ka jūs tad laivā tās līgs. Jā. Apkārt ir haizivis, piraņas un liliput vampīri. Jā. Kā jūs izglābjaties? Es pasauju helikopteru, kurš atlido un man izvēl. Jā, tad. Nē. Jūs vienkārši beidzat iedomāties. Buļ. Ai, pazē, tupsīši, ai. Ar kuru roku tu raksti domrakstu? Labo. Ar labo? Jā. Varbūt es tev ieteiktu rakstīt ar pilspalu? Ja man liekas, kā pilspalu ir labāk. Pareiz? Jā. Labi, lai tev vajadzētu. Tie sveicinātas spoguļu pavēlnieces. Kuru roku tu raksti domrakstu? Ar labo. Vai tad nevajadzētu labāk ar pils spalvu? Kā vēl ir pilspalvu? Nu jā, ar pilspalvu. Aha. Vai mēs varētu uzsaistīt Delfiju? Aiz te iekšā kamerā un tēlot Delfiju, un tas ir Delfijs. Tagad tev jāapuķē. Nē, nav. Protams, ka jāapuķē. Pirmā finālis mums ir zināma. Noslēdz mikrofonu!